Re! Viss ēters ir te! Teātra valodā par klimata krīzē būtiskiem jautājumiem jau gadiem ilgi runā festivāls Homo Novus. Planētas sasilšana, ātrā mode, pilsētas apzaļumošana. Latvijas jaunā teātra institūts jau kopš 2010. Gada ir viens no dalībniekiem projektā ART. Act Climate Transition. Tā ietvaros teātrim ir uzdevums veidot izrādes un darbus par tēmu daba, kā arī domāt, kā ietaupīt. Mēs varam runāt par šo jautājumu ne tikai caur tādu prizmu, ka mēs ļoti daudz izmetam, cik tas ir slikti vidē, bet arī par to, ka mēs varam šo naudu izmēru patiesībā ieguldīt cilvēkos. Mēs varam ieguldīt šo, sniegt māksliniekiem lielākas iespējas, saņemt lielāku atalgojumu. Kādēļ mums ir jānopērk kaut kādas lietas, ko mēs izmetīsim, kas nonāks getliņos, ja mēs varam šo naudu atdot māksliniekiem, lai viņi rada kaut ko. Krievijas iebrukums Ukrainā un kara ekoloģiskās sekas. Staburaga apludināšana un augusugas izzušana Latvijas ainavā. Mākslinieki runā par vides jautājumiem izstādes kuratores Ievas Astahovskas mudināti veidojot mākslinieciskus pētījumus sadarbībā ar zinātniekiem. Pirmajā mirklī var šķist, ka Latvijas mākslā šitā vides un ekoloģijas tēma nav tāda primārākā, prioritārākā, taču es gribētu teikt, ka arī šīta izstāde galu beigās parāda, ka kaut kādā ziņā varbūt tomēr arī ir. Tas veido tādu kaut kādu aktīvāku pozīciju, par nevis tikai vienkārši samierināties ar šo ekoloģisko vides un klimata krīzi, kurā mēs esam, bet nākt ar tādu daudz aktīvāku pozīciju. Kino stāstam par klimata pārmaiņām ir vislielākā jauda, taču arī kino veidošana var radīt lielu ekoloģisko pēdu. Jāņa Ābeles filma Jelgava 94 ir pioniera. Šobrīd tā ir pirmā Latvijas mākslas filmas traumēšanas portālā Netflix, bet filmēšanas periodā tā bija pirmā Latvijas filma, kas centās filmēt zaļi. Arī vairākus gadus pēc filmēšanas šī ir vienīgā Latvijas filma ar zaļo sertifikātu. Tikmēr Rietumeiropas produkcijās arvien biežāk filmas komandā ir amats ekokonsultants. Jā, mēs skatāmies tikai vienīgi zaļās filmas virzienā, tad mēs domājam tiešām, tur ir tāda mantra, kā es saku, reduce, reuse, recycle, tad samazini, izmanto atkārtoti un pārstrādā, tad tas ir vairāk tieši ir akcentēts uz tajiem vidas jautājumiem, bet ja mēs skatāmies to ilgspēju tādā plašākā kontekstā, tur, piemēram, ienāk iekšā ļoti daudz sociālās ilgspējas jautājumu, kas ir gan pieejamības jautājums, gan dzimuma balansa jautājums, piemēram, gan visi labūtības un mentālās veselības jautājumi. Lai gan parasti par to nerunā, arī māksla rada atkritumus. Piemēram, skaistās izstāžu scenogrāfijas bieži vien tiek aizšķūrētas uz izgāstuvi. Mums bija pilnīgi skaidrs, ka veidot izstādi par ekoloģiju, mēs nevaram veidot izstādi, kas nav ekoloģiska pati. Metāla rāmi bija tāds arī ļoti, manuprāt, veiksmīgs risinājums, kā mēs varam izvairīties no lieku materiālu izmantošanas izstādē, lai pat izstādi nekļūtu pēc tam par tādu milzīgu konteineru kaudzi, kas ir jāizšķurē uz getliņiem. Kā norāda kultūras ministrijā, klimata pārmaiņas pieminētas arī kultūra politikas pamatnostādnēs kultūra valsts. Turklāt turpmāk, plānojot Eiropas fondu izlietojumu, obligāts nosacījums būs jaunā Eiropas Bauhaus principu ieviešana projekta īstenošanā. Tiesa, šie pamatprincipi ir ļoti vispārīgi un tos neievērot būtu grūti. Tie aicina būvēt ilgtspējīgu nākotni, kas ir skaista acīm, prātam un dvēselē. Zane Ozoliņa, Uvis Burjānis, Latvijas televīzija.